Labvakar, RTV skatītāji! Lai jūra, čum un muģ ar šādu saukli Pasaules dabas fonds šogad ir uzsācis informatīvu kampaņu, lai pievērstu sabiedrības uzmanību Baltijas jūras problēmām un konkrēti divām zivju sugām – Eiropas zutim un Baltijas jūras mencai. Un plašāk par šo informatīvo kampaņu un arī par zivju problēmām šovakar parunāsim ar Baltijas dabas fonda pārstāvi Elzu Ozoliņu un BIOR vadošo pētnieku Māri Likšu. Labvakar. Sveicināti tātad, jā, vēlreiz. Un tad pastāstiet, kādēļ tad dabas fonds ir pievērsies šīm divām zivju sugām, kas dzīvo Baltijas jūrā, un otra tātad saldūdens zivs. Tātad varbūt sākšu ar to kopējo kampaņu un projektu. Tātad šis projekts ir 3 gadu ilgs projekts, un projekta galvenais mērķis ir veicināt sabiedrības izpratni par atbildīgu un ilgtspējīgu zivju resursu patēriņu. Un jā, tad šogad mēs esam izvēlējušies kā kampaņas galveno varoni Baltijas mēnesi, ņemot vērā mēnesis kritisko stāvokli, par ko arī zinātnieki arvien vairāk runā. Un jā, tad nākamais gads ir paredzēts Eiropas zutim, kas arī ir suga, kas ir kritiskā stāvoklī, bet tas galvenais mērķis nav tikai runāt par Baltijas mēnci vai Eiropas zuti, bet par vispār par patēriņu kopumā un par mūsu Baltijas jūru un ekosistēmu un kā mēs, kā cilvēki ietekmējam šo ekosistēmu un tās izmaiņas. Tātad pievērst vispār sabiedrības uzmanību tam, kas notiek mūsu Baltijas jūrā. Tieši tā, jo arī projekta ietveros mēs esam veikuši patērētāju aptauju kopā ar Kantar TNS, kas arī ir pierādījis to, ka, piemēram, veicot šīs ikdienas izvēles zivju produktos, cilvēki bieži vien nedomā par vides aspektiem vai kur no kurienes tā zivs ir cēlusies, ka citi aspekti, kā, piemēram, garšas īpatnības vai cena vai atlaides, tās ir tieši svarīgi aspekti. Un tātad, jā, tātad šī iemesla dēļ mēs arī gribam veicināt sabiedrības izpratni par to, par šīm te problēmām, un ka Baltijas jūra ir viena no piesārņotākajām jūrām pasaulē, un ko tad mēs, kā patērētāji, varam darīt, lai uzlabotu varbūt šo situāciju. Un arī kopā arī, piemēram, ar tiem pašiem uzņēmumiem, ka tas nav tikai uz patērētājiem vērsts projekts, bet tas ir vispār kopumā un arī uzrunāt uzņēmumus, tā ir viena no projekta daļām, bet šī kampaņa tieši, lai veicinātu šo sabiedrības izpratni par šīm vidas problēmām. Jūs kā pētnieks pastāstiet, kas tad īsti notiek ar šo te Baltijas jūras mencu? Kādēļ viņi ir tik apdraudēti? Ne, nu, varbūt tur jāsāk ir no visās vēstures, jā, jo... Principā Baltijas jūra, nu, mēs viņu nevaram saukt pa jūru tādā, nu, globālā izpratnē vai okeanogrāfiskā izpratnē, jo viņi, teiksim, ir iesāļu ūdeņu baseins. Mēnce tā ir tipiska okeāna zivs vai jūra zivs, jā, kuru, teiksim, Baltijas jūrā savā laikā ir pielāgojusies tādā veidā, ka spēja nārstot dziļūdens ieplakās. Viņai vajadzīgs sāļums lielāks par 11 promilēm, kas ir tikai ieplakās Baltijas jūras virsējos slāņos 7 promils un arī skābekļa saturs. Un tas mēnesis nārsts un pauģu ražība, viņa stipri saistīta ar Ziemeļjūras ūdeņu ieplūdumu. Diemžēl pēdējos 30 gadus, ja mums ir bijuši 3 ieplūdumi, kas uzlabojuši mēnesis nārsts apstākļus, bet agrāk līdz 80. Gadu sākumu, pagājušā gadsimta 80. Gadu sākumu tie ieplūdumi bija, nu, regulāri, mēs tā uzskatām tur, nu, vienreiz vismaz 2-3 gados, ja, tad tagad vienreiz 10 gados. Tad ir bijuši kaut kādas globālas izmaiņas, nu, zināt, vēl nevar dot tādu konkrētu atbildi uz to, kāpēc. Tad esmu saistīts ar kaut kādām globālām atmosfēras un cirkulācijas izmaiņām vai klimata izmaiņām, ja, bet, nu, diemžēl, arī vētras rudeņos varbūt nav tik intensīvas, kā bija agrāk, bet šie ieplūdumi ļoti reti. Un rezultātā, nu, izmainas to sugu dominance, kas ir Baltijas jūrā. Ja tajā laikā 80-70. Gads dominēja mēnca, savukārt brētiņa bija ļoti nospiestā stāvoklī, tad tagad ir otrādi. Tagad jūrā ir bez mazai 2 miljonu tonnu brētliņu, reņģu, mēnesis ir nospiesta. Ja, respektīvi, vide ir noteikusi to, ka ir notikusi šis te ekosistēmas izmaiņas. Bet ja tās ir tādi dabīgi procesi,
Kāpēc mums kā cilvēkam tomēr vajadzētu kaut ko mēģināt mainīt un ietekmēt un glābt šo situāciju? Ne, nu, pašreiz, teiksim, jūras to ekosistēmu mēs varbūt tā nu, visā laikā mēs varbūt nevaram izmainīt, bet, protams, ko ja cilvēki, nu, teiksim, no pārtikas viedokļa vienkārši, nu, jāsaprot šīs te sistēma un varbūt, ka, nu, jāizvēlas, teiksim, nu, tiem, ka mēnesi bijusi tradicionāli, varbūt, ka ir laiks, kad mums, nu, jāmēģina pārslēgties, meklēt kaut kāds cits alternatīvs risinājums un cits sugs pamēģināt nobaudīt no otras puses. Tagad jau visi te tirdzniecība, viņi ir globāla, jā, un, teiksim, kopumā Ziemeļa Eiropā vai Ziemeļa Atlantijā, kur mēnesi ir izplatīti, nu, teiksim, ir arī cits populācijas, jā, kas lielākā mērā arī ir samērā depresīvā stāvoklī, tāpat Ziemeļa jūra, Keltu jūra, bet Arktikas mēnesi, teiksim, ir samērā labā stāvoklī, un acīm redzot, nebūs Baltijas mēnesi, tā mēnesi mums būs eksports no tiem rajoniem, kuri viņi samērā, nu, labā stāvoklī, kur tās lietas notiek. Kaut gan, ja mēs skatāmies vēsturiski, arī, teiksim, 80. Gados savukārt, tad Baltijas jūrā bija daudz mēnesis, Arktikas mēnesis bija ļoti zemā krājuma stāvoklī. Un tad arī zinātnieks atraucās un meklē iemeslus, kāpēc. Tad ir kādi šie tie apstākļi, kaut kādi dabā, kas notiek un mainās šīs situācijas? Nu jā, nu, teiksim, kas varbūt neraksturīgs mūsdienas situācijai un nav tāda īsta nu, risinājuma pašlaik. Jo, teiksim, nu, mēs nevaram par šo te stāvokli vainot zvejniekus vai zveju. Bet vide ir tā, ka respektīvi mums, ja parasti zvejas mirstība, aprēķinātā zvejas mirstība vienmēr bija lielākā dabiskā mirstība, tad tagad ir process veidojies otrādi, ja? Dabiskā mirstība pārsniedz ap 2-3 reizes pēc mūsu vērtēm, viņa pārsniedz zvejas mirstību. Nu, un, protams, šeit arī jāpiemina roņi, kas, teiksim, nu, pašlaik ir, nu, palielinās un ir daudz. Nu, roņi varbūt tādā veidā, nu, viņi mencē varbūt nespētu, kā, nu, barības objektam daudz ietekmēt viņu mirstību, bet ar roņiem ir tā problēma, ka viņš ir starpsaimnieks parazītiem, teiksim, aknu tārpi, jo, teiksim, Baltijas jūrā mēnesa aknas ir ļoti tādā bēdīgā stāvoklī, nu, viņas labāk nelietot pārtikā, ja. Teiksim, šī aknu parazīti, tārpi, viņi, protams, ietekmē mēnesa kondīciju, viņas stāvoklī, ja, un, respektīvi, nu, palielina šo te mirstību, nu, tāds, nu, tā kā, ir dažādi procesi, ja, no mums varbūt neatkarīgi, kaut gan zināmā mērā saistīta cilvēks. Jo, kad bija roņu medības, tad roņu populācija samazinājās, tagad medības ir aizliegts, roņu stāvoklis ir uzlabojies. Nu, jāsaka arī, ka tāpat tās vēsturiski, tad roņu skaits bija liels, pagājušā gadsimta sākumā, ja, tad no 2-3 reizes vairāk nekā pašlaik. Bet arī mēnesa, ja, tad lai arī vieplu mēnesa nebija ļoti daudz, ja. Daži zinātnieki ir izteikuši tādas, nu, varbūtības, ka tieši roņi bija tie, kas neļāva mēnesa populācijai tādā veidā savairoties, kā tas bija 70. Gadu beigās un 80. Gadu sākumā, kad viss jūra bija pilna ar mēnesu. Pat grīvās vai piekrastē, ja. Teiksim, mēnes bija tik daudz, ka nezināja, kur viņu likt. Bet izskan, kas ir noticis varbūt arī ar pašu zivi, jo es esmu dzirdējusi, kad arī zivtiņa ir kā pati jā, par sevi samazinājusies. Nu, tas ir, viņa nav samazinājusies, viņa, nu, teiksim, vai ir galva tik liela, un nav, viņa augšana pirmkārt ir samazinājusies. Un tas ir pirmkārt šo te parazītu dēļ. Tā ir viena lieta, ja. Otra lieta, ko mēs domājam, ir tas, ka pat cik nav ziemeļjūras ieplūduma, ir skābekļa deficīts. Un Baltijas jūrā, teiksim, dziļāk pa 100 metriem, kaut vai Latvijas piekrastē, Latvijas ūdeņos, teiksim, Gotlandas ieplakā, tur ir sērūdziņradzes.
Un respektīvi, un pat šis skābekļa saturs zem 2 mm litrā, viņš ir samazinājis no 70 metru dziļuma. Respektīvi, ir šie te ūdens bezmūka kalnieki, grēves, dažādu tarpu. Viņi vairs nav, bet tie ir ļoti svarīgi mencai. Viņiem ir īpašs aminoskāps, kas, teiksim, palīdz viņai vairoties vai nodrošina šo dzimumu produktu attīstību un arī augšanu. Otra lieta, kas zivs barības bāze, respektīvi bezmugura kalnieku, viegli pieejamie organismi, viņi principā ir samazinājušies. No otras puses, brētliņi, kas ir arī barības objekts, bet kur noķeršanai ir vajadzīga enerģija, jo viņi atrodas ūdens virsējos slāņos, viņai populācija ir vairāk novirzījusi uz Ziemeļbaltijas daļu. Dienvidbaltijā viņi ir maz sastopami. Rezultātā trūkst barības. Ja trūkst barības, protams, zivs augšana ir mazāka un ir galva un aste. Jā. Un, protams, ka zivs kvalitāte ir ļoti slikta, cena ir zema, zvejnieki arī, zināmā mērā, nav ieinteresēti viņu zvejot, jo izdevumi ir lielāki nekā tu var nopelnīt to. Un tas arī ir tas, ka pēdējos gadus piecus, ja, teiksim, zvejas iespējas Mencai netiek realizētas. Šogad, man liekas, pat 20% no iespējamās kvotas ir nozvejotas. Jā, Elza, pastāstiet, tā tad arī šīs kampaņas ietveros tiek aicināti kaut kādi nozvejas liegumi vai varbūt vispār liek šo zveju Mencām. Kādi ir tie ierosinājumi kampaņas ietveros? Jā, un viens no ierosinājumiem, par ko mēs arī esam priecīgi, par to, ka šogad jau Latvija arī šajos mēnešos jūlijā un augustā ir tieši mēnesis zvejas liegums tieši nārsta laikā. Un tajā pašā laikā arī Starptautiskā jūras pētniecības padome ir ieteikusi apturēt mēnesu zveju nākamajam gadam, ko arī mēs, Pasaules dabas fonds un mūsu apkārtējais Baltijas jūras reģiona organizācijas, mēs arī par to iestājāmies un iesakam arī politiskajiem spēkiem ņemt vērā šīs te rekomendācijas, jo jau kolēģis teica, ka, protams, patēriņš nav, tas var būt viens no tiem, nav tas galvenais, kā mēs varam ietekmēt, bet tajā pašā laikā tas ir viens no veidiem, kā mēs varam parādīt to, ka mums rūp un ka mēs pievēršam uzmanību šīm vides problēmām, kā arī, piemēram, par to pašu Baltijas jūras piesārņotību un šīm mirušajām zonām, kur nav skābeklis, ka tas jau arī ir no vienas puses arī cilvēku izraisīts par to, ka ieplūst liels daudzums barības vielu Baltijas jūrā un ja reizi cik bija 30 gadu laikā, trīs reizes ir bijis no Ziemeļjūras ieplūdums, un mēs arī varam saprast to, ka tas, kas ienāk Baltijas jūrā no mūsu tās visi tās saticis baseina, tad tas arī ir tas, kas paliek un kas arī tad veido šo te aļģu augšanu, kas pēc tam arī liec citus fotosintēzes procesus un rodās šīs te mirušās zonas, kas arī ietekmē šo te dzīvi populāciju. Līdz ar to tie ir vairāki faktori, kas sanāk kopā un jā, ka zinātnieki vēl joprojām cenšās izprast, kas ir tie iemesli, kas ir tie galvenie iemesli, kas ir radījuši šo te Austrum-Baltijas mēnesi stāvokli, bet Pasaules dabas fonds mēs vēlamies, lai cilvēki sadzird to un lai aizdomājas, kad mēs iesim nākamreiz uz veikalu vai centrālu tirgu vai vienalga kur, ka mēs domāsim par to, ko mēs liekam sev uz galdu. Tad tas nozīmē, ka arī es kā pircējs varu būt atbildīgs un neizvēlēties šo te produktu. Noteikti, jo dažreiz mums liekas, ka mēs kā patērētāji, ko tad mēs spējam ietekmēt, bet patiesībā mēs jau esam tie, kas nosaka šīs te tendences, zvejas tendences. Ja, piemēram, tagad arī tās pašas patērētāja aptaujas ietveros, tas norādīja to, ka jau mēs esam nonākuši līdz tādam līmenim, kur lasis ir vispopulārākā zivis suga, ko mēs uzturā lietojam, pēc tam ir siļķis un brētliņas, un mēnesi varbūt kādā 7. vietā. Bet tajā pašā laikā tas arī nozīmē, ka varbūt neskatāmies tikai uz Norvēģijā vai Skotijā audzētu lasi, bet skatāmies, kas arī mūsu pašu saldūdeņos, dažādo mēdienu karti. Un jā, skatāmies arī citu sugu, ja mums tiešām gribas mēnesi, tad jā, tad labāk ir no Norvēģu vai Barents jūras mēnesi, bet galvenais jā, aizdomāties un parādīt to, ka
ka mums rūp šis stāvoklis un ka mēs kā patērētāji esam gatavi kaut ko darīt lietas labā, lai atstātu tādu pozitīvāku ietekmi uz mūsu ūdeņiem. Jā, jo katrā ziņā alternatīvas tā tad ir, kā jūs teicāt, Noteikti. Ko izvēlēties un ko Jā. Likt uz galda. Kā jūs teiktu, tātad, kas notiks ar zvejniekiem? Nu, it kā tā tad nav tā liela, kas notiek šī te mēnesa uz nozveja, bet tomēr, ja zvejniekiem varbūt tā tad šī te zvejniecība tiek nedaudz liekta, vai viņiem tiks kaut kādā veidā tas kompensēts vai kaut kā atmaksāts? Tagad uz vasaras mēnešiem ir piešķirts kompensācijas. Par nākamo gadu tas arī ir, protams, diskutējums jautājums. Tas ir jārunā arī Eiropas līmenī runā par šīm kompensācijām. Tajā pašā laikā arī zvejnieki paši, arī pēc pagājušā gada, kad kotas tika ņemtas vērā un diskutēts par tām un pieņemt šie lēmumi, tad arī paši zvejnieki teica, ka viņi labprāt arī apturētu šo mēnesi uz zveju, piemēram, uz gadu, jo viņi redz to stāvokli, kādā šīs zivis ir, un ka tas jau tas nav tik ekonomiski izdevīgi, kā varbūt tas bija kādreiz. Līdz ar to tas arī ir viens no jautājumiem, kas ir jāskatās tādā arī Eiropas līmenī, jo par to pašu mēnesi zveju un kā patērētājums teikt, nē, mēnesai, Baltijas mēnesai, tas nenāk tikai no Latvijas vienas pašas. Tas ir kopējs projekts, kurā mēs tāds kopējs aicinājums no Baltijas jūras reģiona, no visām Baltijas jūras reģiona valstīm. Nu jā, mēs nevaram izdarīt neko vieni paši šeit Latvijā, ir jādara visām valstīm kopumā, tas viss darbs kopumā. Kā jūs kā pētnieks redzat, tātad nu, šī zvejas apturēšana, nu, tas varētu kaut ko glābt un mainīt šajā situācijā? Nu, principā, pavasaras lieguma viņš ir bijis vienmēr. Sākumā nu, mēs uzskatījām, ka būtu nepieciešams pavasarī liegums, kad ir intensīvāk zvej, kad ir veidojas nāras populācija. Tomēr, teiksim, pagājušā gada 190. Gados šis nāras novirzījās uz vasaras mēnešiem, un tā liegums saglabājas, un viņš it kā attiecas uz nāras periodu. Tas ir skaists, un viņš jau vairākus gadus, daudz gadus jau eksistē. Uz šo gadu viņš tiek palielināts par vienu mēnesi, un par to zvejnieku saņem šo te kompensāciju. Ja nemaldos, tas vairāk miljonu eiro, ja teiksim, Latvijas zvejniekiem, ja teiksim, par tādu iespēju, kas nu, neļauj viņiem iegūt šos te. Vai tas būs efektīvs? Nu, mēs visu Baltijas valsts zinātniekiem sanāk kopā mēģinājumu aprēķināt, ko tas varētu nozīmēt. Nu, principā, nu, tas nedod daudz krājuma pieauguma, tas ir 4-5%, un tieši šīs dabiskās mirstības dēļ, respektīvi, pat aizliedzot zveju tagad uz otru pusgadu, ja, kas mums palicis, ja, nu, šis pieaugums ir ļoti neliels. Problēma ir tajā apstāklī. Mēs skatījāmies arī mēnesi piezvejā citās zvejās, nu, kaut vai plekst zvejā, ja. Nu, ko mēs darām ar to, ja. Metam ārā. Izmetums Eiropas Savienībā ir aizliegts, jā, teiksim, kā ar viņu, vai mēs nosakam kādu procentu. Un, respektīvi, skatot šīs zvejas patreizējā stāvoklī, šīs te piezvejas, viņas nav būtiskas. Te pašā brētviņa zvejā, mums ir mēnes piezvejā, pleks zvejā ir mēnes piezvejā, bet viņas, ja mēs noliedzam, aizliedzam kādu no šīm te zvejām, jā, tas nedod nekādu būtisku efektu, un tam par pamatu visu ir tas šis te patreizējais stāvoklis. Ja tas būtu bišķiņ, nu, teiksim, ja krājuma stāvoklis būtu labāks, ja, kad būtu, nu, potenciāli tēva un mātes jūrā daudz mēnesai, nu, varbūt varētu iegūt kaut kādu jūtam, teiksim, būtisku rezultātu. Pašlaik man ir grūti teikt, nu, runājot par zvejniekiem, kurus tas varbūt skar no Latvijā, ja es pareizi sapratu no zvejnieku asociācijas vadītāja Ināriju Voju, tad apmēram tas skartu 5 firmas, ja, kas tiešām mēnes zvejā specializētas, ja, specializējas, nu, kuriem varbūt nav manevrēšanas iespējas. Ja, nu, teiksim, tām varētu būt problēmas. Vieni kā pārorientēsies uz lašu zveju rāķiem, ja, bet nu jā, vai nu viņiem jāgriež kuģi, vai nu, varētu bankrots draudēt. Protams, ka šādā Baltijas jūras situācijā, nu, zvejniekam vienīgi iespēja
tev jābūt iespējam manevriem. Tev nu, nevar būt tikai uz viens, un tev pašā laikā būt daudz mēncas, jā. Ja būtu tikai tie zvejnieki, kas zvejo brēviņus, un viņiem nebūtu ko zvejot. Jā. Respektīvi, nu, tā situācija, diemžēl, mums ir ar tām 5-6 sugām Baltijas jūrā, nu, ar, starp kurām mums ir jāizvēlas. Un, teiksim, arī Norvēģijā esot, skatoties zvejniekam, tik zvejnieki ir stipri, nu, daudzveidīgāk. Viņš zvejo ar trāli, viņš zvejo ar tīkliem, viņš zvejo krabus ar, vai omārs ar būriem. Jā. Viņam ir manevra iespējas. Jā. Nu, acīm redzot, mums varbūt nu, tā flota vēl joprojām ir samērā mantojumā no PSRS. Nu, varbūt nu, nav paredzējuši tāds manevra iespējas. Tas pats ir arī ar nu, patērētājiem. Mums arī zivjēdājiem mums arī varētu skatīt. Te pašā laikā saldūdeņos ir daudz karpveidīgo zivju, tagad ienācis ir apaļais jūras grunduls, varbūt mums nav tās tradīcijas, bet es domāju, ka nu, jebkuru zivu produktu viņu var sagatavot pietiekoši labā kvalitātē un varbūt ka, nu, padomāt, ka nesatraukties par to, ka mēns ir maz vai viņi ir dārga, jo ir eksportēti, importēti no Arktikas rajoniem, bet nu, kad pāriet uz citām vietējām sugām, kuras pašlaik vēl ir daudz. Jābūt elastīgākiem savas pārtikas nu, izvēlē. Tieši tā, dažādot to galdu, kas mums ir tiek lēts. Jā, šīs kampaņas ietveros tātad uzmanība tiek pievērsta arī Eiropas zutim, kurš pats par sevi jau tiek aizsargāts, ir jau sarkanajā grāmatā šeit ierakstīts. Kas tad īsti notiek ar šo zivju sugu šobrīd? Kāda ir tā situācija? Kurš no jums labāk zina pastāstīt? Jau, ka neviens. Nu, gan jau, kad esat pētījuši un zinat, kāda ir tā situācija. Jo viņš laikam pats par sevi ir tāds ļoti interesants un īpašs dzīvnieks, zivs. Viņiem ir arī tāds ļoti īpašs stāsts. Kāda ir tā situācija ar šiem zušiem? Jā, zutis ir viena no tām sugām, ko arī, lai gan Pasaules dabas fonds, mēs nenodarbojamies tieši ar noteiktu sugu tādu promotēšanu, bet Eiropas zutis arī ir viena no tām sugām, kas arī visā Baltijas jūras reģionā tiek, par ko tiek runāts, jo, piemēram, to pēdējo 30 gadu laikā populācija ir samazinājusies par 95%. Un jā, zutis ir īpaši ar to, ka tas nārsto tikai Sargas jūrā. Zinātnieki nezin, kāpēc tas ir, vai tas ir to ūdens temperatūra, dziļums, augstums, ūdens, jā, gaisma, tumsa, nezinām. Un līdz ar to tas ir viena no lietām, jā, kas arī padara to tādu īpašāku sugu, jo to mēs nevaram vienkārši pavairot, ka tās ir tai noteikties apstākļi, ko šies te zuši, jā, zuši izdzīvo un kas nāks viņam arī mērot, lai nonāktu arī līdz tai pašai Eiropas piekrastēm. Un arī tāpat tas lielais ceļš, ko tie pavada nonākot līdz Eiropas piekrastē, arī nu, nevienmēr visi var izdzīvot. Līdz ar to Eiropas zutis arī jā, ir viena no tām sugām, par ko mēs cilvēkam gribētu, lai cilvēki aizdomājas par to, vai tas nāk no audzētavām, jo jā, zuši nebrīvē nenārsto. Un līdz ar to tad skatīties un varbūt arī censties attiekties no šīs sugas un padomāt jā, par to ēdienkartes dažādošanu. Jā, Māra, kādēļ tas zinātniekiem tāds neatrisināms jautājums par zušu to tālo ceļošanu? Kāpēc šī te Sargas jūra tik tālu jādodas? Tā ir interesanta suga. Nu, teorijas ir daudz un dažādas. Jā, nu, teiksim, nu, 50 gadiem. Nu, viena teorija, ka kādreiz kontinenti bija kopā, jā, tad bija tas Gondvanas kontinents, un kontinenti atdalījās. Zutim nārstam vajagties siltos, dziļos, zināmās spiedienu apstākļos ūdeņus, un viņi nārsts saglabājās vienkārši un veidz šo te tālo migrāciju. Teiksim, viņš pavadīs laiku saldūdeņos, tad viņš pārvērš pa sudrabu zuti, jā, teiksim, kas varbūt pārtikā nav tik labs, jā, viņš nobriest nārsts, viņam notiek morfoloģiskās izmaiņas, viņš migrē uz šos 5000 km Sargas jūru. Protams, ka tā ir sakarā ir teorijas, ka principā zuts nevar nomigrēt uz 5000 km, viņš iet bojā kaut kur pa ceļam, bet uz mūsu piekrastu atnāk, jo nārsts vietas ir Amerikas zutim un Eiropas zutim kopā, jā, un uz mums atnāk tie stikla zuši, kas ir varbūt no Amerikas uš nārsta, jā. Nu,
es domāju, ka ģenētiski jau vajadzētu to varbūt pašlaik modētas ģenētikas metodas izmantot subnoteikšanai un definēšanai. Mums arī Baltijas jūrā ir dažādas izmaiņas šai sakarā. Tā zudas samazināšanās sākās pagājušā gadsimta jau 50-60 gados. Kas tam par iemeslu? Nu, nav tāda vienota viedokļa. Es šeit sakarā, es varbūt pats nenadarbojos ar rupšu pētniecību. Mums gan ir institūtā Biori, ir laboratorija, un, teiksim, kādiem 10 gadiem mēs varbūt bišķiņ pastiprinātāk uzsākām šo rupšu pētījumu, noteikti vecums, jā, un skatīties, kas, kur un kā. Mans viedoklis ir, ka, teiksim, Rietuma Eiropā ļoti daudz viņa pārtikā ir izmanto un zvejošo stiklu zušas. Tas ir mazuļus, kas vēl nav pieauguši pie mums, teiksim, dzeltena zuša, kas ir ezeros un upēs, kas ienāk vai Baltijas jūras piekrastē. Viņi tos daudz zvejo, respektīvi nav mazuļi, kas tālāk izaug un atnāk uz Baltijas, uz Baltiju. Otrakārt bija liels pieprasījums uz Āzijas valstīm, kad šos te labi samaksu, ja, šos stiklu zušu eksportē uz Āzijas valstīm, kur viņi tika audzēti, un tālāk atkal nāca atpakaļ jau pieauguši uz mūsu rajoniem. Ja. Varbūt tas tagad šis te eksports stiklu zušu ir ierobežots, un Eiropas Savienība ir pieņēmusi lēmumu, ka respektīvi stiklu zušu tiek izmantot, lai viņas ielaist saldūdeņos. Un Biors piedalās šajā te projektā, un kad vairākos saldūdens ezeros, dažādos Latvijas rajonās, nu jau vairākus gadus, katru pavasaru maijā tiek izlaišīta stiklu zuši. Turšiem tas televīzijās jau ir rādīts un stāstīts ar mēķi, protams, pavairot. Teiksim, dabisko, nevis zvejas iespējas šai sakarā, bet tieši pavairot šo tad populāciju, kas spētu izaugt, sasniegt šo te sudraba zuša stadiju, kas spētu tālāk migrēt uz šo te Sargas jūru, nonārstot un iespējams atgriezties atpakaļ, respektīvi populācijas atjaunošanas programmu. Vai viņi būs sekmīgi, vai viņi nebūs sekmīgi, to rādīs laiks, jo zudas pat līdz kādiem 25 gadiem var uzturēties saldūdeņos. Ja. Nu jā, bet tas ir kāds redzēsim. Risinājums, kā tomēr tiek mēģināts atjaunot šo populāciju. Tas ir principā risinājums, jā. Nu. Vai Latvijā ir vispār varbūt Baltijas jūrā, Latvijas ūdeņos ir vēl kādas zivju sugas, kas tiek kaut kādā veidā apdraudētas, varbūt pat ir ļoti mazskaitlīgas, nu teiksim tomēr mūsu pašu cilvēku neapzinīgas rīcības dēļ? Kāda ir tā situācija? Varbūt dabas fonds jūs esat pētījuši, varbūt arī Biors arī ir kaut kādā veidā skatījies šīs situācijas. Baltijas jūrā, mums piemēram, mēs arī esam šī projekta ietvaros, mēs esam izdevuši jau desmito izdevumu zivju gidam, kas ļauj arī kā patērētājiem orientēties šajā zivju klāstā un ejot uz veikalu paskatīties, no kurienes tās zivs ir zvejota, kā tā ir zvejota un paskatīties visus šos te aspektus. Un Baltijas jūras tādā aspektā siļķis un brētliņas, piemēram, vai nu, mums Baltijas siļķi jau ir reņģi, tad reņģis un brētliņas ir labā stāvoklī, un līdz ar to mēs arī iesakam cilvēkiem izvēlēties, ja garšo, tad droši ēst. Bet tajā pašā laikā saldūdens un viena arī no lietām, ko mēs projektā esam uzsākuši, arī piesaistīt šīs saldūdens sugas, lai cilvēki izvēlās, tur dažas karpas un plaudis, rauda, nu, lai mēs domājam par to, kas mums pašiem iekšēji, arī iekšējos ūdeņos ir kādi resursi un izmantot arī tos, ne tikai skatīties vajos resursos, kas, piemēram, tas pats savaļas lasis, kas nu jau ir arī mūsu tās gida, zivi gida tādā sarakstā, ko mēs neiesakam ēst, jo nu, šie resursi arī ir ļoti samazinājušies pārzveiz dēļ. Bija arī šīs te lakšu glābšanas programmas vairāk kārt arī, tie taču tika laist iekšā upēs. Un... Ne, nu, tas jau ir pieņem. Nu, principā jau lasis, teiksim, nu, viņš varbūt arī, viņš būtu apdraudēts, ja viņš netika mākslīgi pavairots. Protams, ka tagad ir šis te glābšanas vai darbības plāns, kas paredz, ka
dabiskā nārsta populāciju vajag atjaunot. Problēma ir tajā apsāplī, ja es pareizi saprotu, ka ja mums ir mākslīgā pavairošana, mēs šos te vaisliniekus, tie daži īpatni, jā, un respektīvi mēs brāvīšus un māsiņus radam ļoti daudz, un respektīvi sūst, tad ģenētiskā heterogenitāte samazinās, jā. Un viņu, protams, tāda, nu, viņi stipri jūtīgāk par dažādiem vidas piesārņojumiem, slimībām un tā tālāk. Dabiskais lasis, nu, viņš, teiksim, kad šie smolti migrē uz jūru, uzreiz var atšķirt, kurš ir mākslīgi audzēts un kurš ir dabiskais. Viņam pilnīgi, nu, tāds izskats ir pilnīgi savādāks. Tā kā no vienas puses jau šī te mākslīgā pavairošana, nu, viņi ir, zinām, ģenetisko daudzveidību samazina, jā, bet, nu, un tāpēc ir šis te plāns, ka nepieciešams dabiskā nārsta populācijai būtu 50-50%, jā. Kādas vēl var būt zivis, kas jūs prāt, redzat kā tādas apdraudētas? Tur ir grūti, man ir tāda grūti novilkt tādu rovežlītni, kur cilvēks apdraud, kurs arī izmainās sakarā ar to, ka vidi mainās. Ja? Teiksim, lasim, kas ir problēma, kāpēc zvejnieki ļoti nu, cieši no tā, ka ir grūti no lats noķert sironis. Roņi mums ir, teiksim, nu, pieradināti pēdiņās, ja, protams, ēst no zvejnieku zvejas rīkiem un varbūt tā akcija, ja, ko, teiksim, zooloģiskais dārsts tur reklamē, ja zvejnieku dienā izlaistos roņu mazuļus, nu, tas varbūt nav īsti pareizi manā uztverē, ja. Jo, teiksim, nu, it kā viņam kurā gadījumā vairāk varētu ietekmēt šos nezvejsrīgs un nu, it kā mēs it kā mākslīgi palīdzam šo te plēsēju uzturēt, jo man uzturē būtu nepieciešama kaut kāda roņa regulācija. Ja mēs gribam uzturēt zveju vismaz kaut kādā līmenī. Nu, bez tam nu, no pārējām sugām, kas teiksim, nu, es tā saskatītu, varētu būt zandarts. Savā laikā zandarta mazuļi tika laist diezgan lielos apjomos Lielupas grīvā, Daugavas grīvā, ja, nu, bija populācija. Nu, pēdējā laikā, teiksim, arī runājot ar zvejniekiem, ļoti reti, kad lomos ir zandarts. Ja, nu, ļoti iecienīt, ļoti labi zivs. Kas par iemeslu? Vai šī laišana pietrūkst mums, ja, nav kas to finansē, vai arī, ja mēs paskatāmies, vai tur makšķernieks mēs varam vainot, ja, kas, teiksim, entās laivas, kas ir Buļļupe, Daugavas, Leitece, Lielupas, Leitece, velcēšana, zandarta, mazo zandarta ķeršana, nu, tā kā varētu būt dažādi, varbūt arī vēl trešā suga, kas, teiksim, ir pazudus, kas agrāk bija diezgan daudz skaidrs, kur varētu zināmā mērā nu, zvejnieku būt atbildīgi. Ja? Tas ir Alans, kas bija Baltijas jūras piekrastē, ja? Un, teiksim, Engurs ezers bija ļoti laba viņa nārsta vieta, ja? Un, teiksim, šis te kanāls, kas Engurs ezers ar jūru, nu, principā viņi tik diezgan 90. Gados manā uzturē tik ļoti intensīvi izķert, un tā rezultātā no jūra, ja? Salduņos viņš ir, bet no jūrā viņš ir pazudis. Kurš no mums, kad ejot, piemēram, tās pašas, domājot arī par sadzīves notekūdeņiem, izvēlēties produktus, kas ir vidē draudzīgāki un kas varbūt ir, kuriem arī ir vidē draudzīgais ekomarķējums, kas nozīmē to, ka tā ietekme varbūt nebūs tik liela, kā lietojot citus sadzīves līdzekļus, tas tāpat arī saistībā ar izvēlētos pārtiku, izvēlēties arī, protams, lokāli, ko mēs vienmēr iesakam, kas ir pašiem mums tuvāk un tās pašas arī zivis. Tad dažādo ēdienu kārti izvēlēties arī, paskatīties varbūt citā virzienā, kur varbūt neesam izmēģināt kaut ko jaunu, padomāt arī par saldūdens resursiem un jā, izvēlēties atbildīgāk. Teikšu jums paldies par sarunu un atgādināsim tātad, lai jūra, čuma un muč nevis pēc daudziem gadiem, bet jau pavisam drīz. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Paldies arī skatītājiem. Ar labvakaru!